Garajās svētku brīvdienās daudzi dosies atpūsties pie dabas, taču arī tiem, kas paliks pilsētā, būs iespēja interesanti un liederīgi pavadīt laiku, apmeklējot Daugavpils turismu objektus un kultūras iestādes. Ieskandinot Jāņus, 23. jūnijā Daugavpils cietoksnī uz koka tilta pie Nikolē vārtiem notiks tradicionālais zāļu tirgus. Te varēs iegādāties mājās gatavotu Jāņa sieru, pašbrūvētu alu, pašceptu maizi, mājas vīnu, gaļas izstrādājumus, kā arī dažāda veida amatniecības izstrādājumus, lauksaimniecības produkciju Jāņu zāles un svētku vainagus. Īpašu dāvanu apmeklētājiem svētkos sarūpējas Marko Rotko mākslas centrs. 23. un 24. jūnijā visas dienas garumā tas būs pieejams apskatē par akcijas cenām. Šo iespēju noteikti ir vērts izmantot, jo burtiski pirms dažām dienām 19. jūnijā te sākās līksmā vasaras sezona, kuras ietvaros ir apskatāmi pasaules kvalitatīvākie mākslas projekti. Praktiski visu nedēļu, izņemot vienu brīvdienu 24. jūnijā, darbosies Daugavpils cietokšņa kultūras un informācijas centrs un Daugavpils turismu informācijas centrs, kur ik viens interesants varēs saņemt informāciju par pilsētas turismu objektiem un pieteikt ekskursiju pa Daugavpili vai cietoksni, kas tiek rīkotas, ievērojot valstī noteiktās epidemiologiskās drošības prasības. Arī Šmakovkas muzejs gaidīs apmeklētājus katru dienu, izņemot 24. jūniju. Daugavpils novadpētniecības un mākslas muzejs un māla mākslas centrs būs vaļā sākot ar piekdienu. Pēc iepriekšējā pieraksta var apmeklēt sinagogu un muzeju aprei Daugavpilī un Latgalē, kā arī no 25. jūnija pieteikties Daugavpils skrošu rūpnīcas apskatei. Katru dienu no 10:00 rītā līdz 4:00 pēcpusdienā iespējams apmeklēt arī Daugavpils Mārtiņa Lutera katedrāli un skatu laukumu baznīcas tornī, no kura pavaras burvīgs skats uz baznīcu kalnu un visa Daugavpili. Brīvdienās notiks arī plostu liellaivu un atpūtas kuģīšu izbraucieni pa Daugavu. Vairāk informācijas par šīm un arī citām atpūtas izklaides iespējām turisma informācijas centra vietnē Vizit Daugavpils LV. Centra speciālisti atgādina, ka garās svētku brīvdienas ir lielisks laiks, lai iepazītu dzimtās puses krāšņākās un interesantākās vietas, piedaloties apceļošanas akcijā Daugava vieno. Tā norisināsies līdz 31. oktobrim. Aktīvākie šīs sezonas ceļotāji varēs nevien baudīt lieliskus iespaidus, bet arī tikt pie vērtīgām balvām. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodaļa.